Krievijā man vienkārši, man liekas, ka ir patīkamāk skriet. Pirmkārt, Čivina putiņas arī tagad skrē, nu, neskatoties uz vēju, ir riktīgi saulaids. Un tas ir, nu, riktīgi tā, tā kā uzjumti uz to, ka vajag kaut ko padarīt aktīvāk, un ziemā jau tā nav. Ir sācies laiks, kad pat pasīvākie sportotāji uzvāk noputējušos sporta apavus un piespiež sev pamosties ātrāk, lai dotos rīta skrējienā. Devāmies noskaidrot, kāpēc viņi izvēlas sportot. Kad es apsolvēju skolu, tāpat Valmierā sāku studēt, un es arī sāku skriet. Vienkārši tas man vilku uz to. Es nebija tā, ka jānomet svars vai tur vēl kaut kas, vienkārši man gribējās. Man liekas, ka man to vajag. Man liekas, tagad ir mērķis, kad es būšu vecāka, arī tieši 40-50 gados es varu skriet tā, kā es skrienu tagad. Man tur nebūtu baigai kaut kādai čempionam pasaulē izrādīt sevi, bet vienkārši priekš veselības. Man liekas, ka nu, cilvēku veselība ir pat svarīgākais, jo, nu, kā jau saku, to nevar būt par naudu. Tagad šobrīd ir tieši tas brīdis, ka pamazām cilvēki sāk pārnākt uz ārtreņiem, jo vēl mēnesi apkaļ šie te futbolisti, ko mēs redzam, trenējās iekšā iekštelpās, bet tagad jau kādas jau vairākas nedēļas, nu, šķiet kādu mēnesi, viņi jau nāk regulāri jau ārā trenēties. Sportošana iedalās tādās, nu, varētu teikt, pat trijās daļās ir šis te jauniešu sports, kā redzam, tagad ir šie te sportskolnieki, kas ir, nu, paralēli skolai apmeklē, un tad varbūt tās, nu, daži labākie tālāk savu, varbūt, dzīves saista sportu. Tā ir, teiksim, viena daļa, tad ir, nu, tāds, tā teikt, tas tautas sports, kur cilvēki veselīgam dzīves veidam vai kādreiz, kas ir aktīvāk trenējušies, viņi arī grib turpinām vai sportot vai sacensties. Un tad ir šie te, nu, tā saucamie, nu, šīs profesionālās komandas, kā piemēram mūsu basketbola komanda, mums arī pirmajā līgā ir gan futbola komanda, gan hokeja komanda, un tad arī, nu, šīs te trīs tās daļas. Bet, nu, tā lielākā masa un tie cilvēki, kas ir, nu, ir vairāk tas tautas sports, kas paralēli, nu, pēc darba vai, teiksim, nu, lai savu ķermeni uzturētu vai lai pēc tam varētu skaist uz pudmali iet vai, nu, vai vienkārši rūpēties par savu veselīgu dzīvesveidu. Iespējas Valmierā ir ļoti plaša un nav jābūt obligāti profesionālam sportam vai kādā komandā, lai varētu, teiksim, uzkāpt uz šī laukuma vai izmantot Dalīņu stadionu. Valmierā mākslas mēnesis ir tiešām vairāk kā 20 gadus. Tikai, nu, katru gadu viņš nedaudz citādāk ir izpaudies. Un šogad cenšamies mākslas mēnesi atjaunot kā tādu stabilu, ar bagātām tradīcijām, ar plašu programmu, tādu vērstu pasākumu gan vietējiem iedzīvotājiem, gan, protams, arī Vidzemes reģionam. Kā kopumā ideja ir gana sena, būtībā aizsākusies savu laiku ar Valmieras mākslas plenēru. Un tā, no gada uz gada, nedaudz mainot savu formu un izpausmes veidu, esam atnākuši līdz 15. gadam, kad atkal cenšamies piedāvāt kaut ko jaunu un nebijušu. Jā, nu, būtībā tā ir pilsētas viena no tradīcijām. Protams, citu gadu ir varbūt bijis tas akcents, nedaudz šaurāks un mazāks. Šogad tā programma ir ļoti plaša, un mēs paši gribam redzēt, cik daudz cilvēku iesaistīsies vai neiesaistīsies, kas viņiem patiks, kas nepatiks. Tā kā arī uz priekšu mākslas mēnesis būs, nu, meklēsim to labāko formu un tos piedāvājumus, kas cilvēkiem tiešām šķiet interesanti, jo, nu, caur šiem mākslas un radošajiem procesiem īstenībā rodās daudz labas jaunas lietas un idejas. Un arī šī te pasākuma viens no tādiem, ja tā var teikt, slēptajiem mēķiem būtu tas, lai, nu, rosināt cilvēkus domāt radoši, meklēt jaunas risinājumus veids, kā sevi apliecināt, izpausties. Šeit šodien mūsu zaļajā mākslas darbnīcā bija iespēja vai ir iespēja taisīt no vecām kartona kastēm kartona dīvānu, kas vēlāk ceļos uz mūsu Tērbatas ielas ēkas students stūrīti, tur arī stāvēs, un būs apliecinājums tam, ka studenti var izdarīt daudz ko. Un otra lieta, ko mēs darījām, mēģinājām darīt no vecām stikla pudelēm, izlietotām taisīt dažādas interjera elementus. Tas pierāda to, ka ir iespējams izdarīt
kā arī mājās, jebkurš cits ar vienkāršām metodēm, mazām naudiņām, var no saviem vecajām budelēm kaut ko smuku uztaisīt. Un ir daudz un dažādas versijas, kā pielietot šādu stikla objektu. Un tā un arī nu, ir ko brīvā laikā darīt. Es atnācu tāpēc, ka es esmu par zaļu dzīvesveidu. Un tā, mums šajā pasaulē jau ir tik daudz atkritumu, un ja mēs viņus visus tās sviedīsim ārā, mēs jau tā apaugam ar tiem atkritumiem. Un ja mēs viņus varam, mums ir tie atkritumi, un varam izmantot atkal kaut kā citādākā veidā, viņi izskatās skaisti kā interjera elements, nu super, kāpēc gan ne. Vispār tā ideja man patika, un pirmo reizi es redzu kaut ko tādu, ka tas tiešām arī tā notiek, un redzu, ka darbojas arī. Vidzemes augstskolas jaunajiem žurnālistiem nereti sanāk rakstīt publikācijas medijiem. Burti veido vārdus, bet vai viņi saprot, ko vārdi nozīmē? Arī tev, skatītāji, būs iespēja pārliecināties par savām vārdu zināšanām. Vai tu spēsi pārspēt Vidzemes augstskolas students vecvārdu konkursā? Spēles noteikumi. Katram studentam tiks dots kāds vecvārds, un viņam jāpasaka, ko šis vecvārds nozīmē. Kaut kāds sliktais. Anēs Kopulis? Soģis, kaut kāds tiesnesis, cilvēks, kurš vecos laikos izdarīja nāves sodas, kaut kas tāds. Soģis. Droši vien kaut kas tāds, kas nosoda pārējos. Visticamāk. Vismaz tā izklausās. Es teiktu, tas ir tiesnesis. Skaista latviešu meitene. Skaista meitene ar zeltainiem matiem. Meitene ar zeltainiem matiem. Es teikšu, tā ir skaista meitene. Jauna skaista meitene. Nezināšu. Puisis? Nēsdoks, es nezinu, kaut kas, kas kaut ko kaut kur nes. Kaut kādas karietes varbūt tās, es nezinu. Mutautiņš. Ko? Tāds vārds eksistē? Mutautiņš, manuprāt. Nav variantu, nezinu. Saga. Pakats, kaut kas ir ko apsakties. Seģenta saga. Tā kā varbūt tās tāda bieza ziemas saga, ar ko var ziemā apsakties, kad augsti kaut kas tāds. Saga? Tā visticamāk būs saga. Seģenta noteikti būs saga, ar kuru es naktī apsadzos. Kaut kā doga. Tu esi gatavs? Tu arī? Čau, esmu Ilze. Un šodien mēs pārbaudīsim to, kā studenti reaģē uz kārtējo neparasto jautājumu. Kā garšo ūdens? Tā kā kādu dienu gribas. Tā kā nekas tāds. Tā kā bezgaršīgs. Bet, ko domāt, garšīgs? Fresh and cold. No one if it's warm. Ko nozīmē, ka ūdens garšo labi? Kas tā par garšu? Brīvības garš. Nezinu, pēc kā. Līdz ņem vēl nav nekāda garša. Vispār tā. Slapša. Manā mājā pēc rūsas. Liena Ločmela ir viena no Vidzemes augstskolas spilgtākajiem pasniedzējiem. Viņa spēja būt gan nopietna, gan īstajā brīdī pasmieties un sirsnīgi pajokot. Jāsaka, ka lekcijas gan nav vienīgais, ko viņa ir lasījusi. Lai arī augstskolas pasniedzēja, kuram gan ienāks prātā, ka viņa kādreiz darīs vienkāršu darbu īrijā. Es darīju to, par ko Latvijā šobrīd ir tāds ļoti skarbs viedoklis, es lasīju sēnes. Saprotams,
Pie tā viņa neapstājās. Pēc maģistra studiju pabeigšanas Somijā, Liena, tā starp citu, pieteicās Fulbright stipendijai. Uz interviju devusies īpaši neiespringstot, tāpēc pārsteigums stipendiju iegūstot bijis nemazākais. Tā un Liena devusies uz Ameriku, mācīt citus un mācīties pati. Bet ne viss izrādījies tik viegli. Kamēr tu iedzīvojies, kamēr tu pierodi, kamēr tu saproti, kā lietas ir. Visu laiku tu procesā kļūdies, visu laiku tev ir kaut kādas situācijas, kur te cauri kaut kādām lietām, kur kaut kas notiek, un tu īsti nezini, kas notiek. Šķiet latviešu mūždien uztrauc par to, kā izskatās situācijas. Ko Liena ir novērojusi? Nu, mēs esam tādā savā ziņā diezgan patiesi. Tad, kad mēs satiekamies, mums ir diezgan viegli tomēr runāt par tādām lietām, kas ir īstas, ka nozīme. Bet tas nav tikai latviešiem, tas ir vispār varbūt vairāk ziemeļniekiem. Ka mēs runājam maz, bet mēs runājam pa lietu. Un kas ir atkal grūti, jo, ja tu aizbrauc uz Ameriku, tad ir ļoti grūti uzturēt tādu ļoti saviesīgu sarunu par tādiem ļoti neitrāliem tematiem, lai nevien neaizvainot vai vienkārši rādīt, ka tu esi tāds, sociāli pašs cilvēks. Man gribējās īsti sarunu nozīmē, es tev pastāstīšu, kā man neiet. Ja. Vai atgriezties mājās ir grūti? Liena saka, atgriežoties varot piedzēt tādu kā antikultūru šoku, redzot, cik ļoti pazīstamās vietas un cilvēki ir mainījušies prombūtnes laikā. Var atgriešanos ir tā, ka tu sāc pamanīt tās lietas, ko tu neesi pamanījis šeit. To daudz saka, ka tu pēkšņi saproti, ka Latvijai forši. Pēkšņi saprotu, ka tas ir tik forši, ka tev nav jābrauc 4 stundas, lai tiktu ārā no pilsētas, vai ka tev nav jābrauc uz darbu katru rītu 2 stundas, tāpēc, ka tu strādā, nezinu, tur 200 km no mājām. Tu pēkšņi sāc pamanīt tās mazās lietas, kas īstenībā ir ļoti lielas, bet mēs viņus ikdienā vienkārši nezinām. Ceļošana dod to plašāko skatījumu. Tad, kad tu esi saskāries ar ļoti, ļoti dažādu dzīvi, tad tev ir ļoti grūti, teiksim, kardināli domāt krāsās melns balts, pareizs, nepareizs. Tu domā vienmēr, kā tas ir priekš tā cilvēka, kurš to saka, kā tas ir priekš viņa dzīves, priekš viņa pieredzes, caur ko viņš skatās uz to situāciju, par ko mēs, teiksim, runājam. Un man liekas, tas ir svarīgi, un tas ir tas, ko es gribētu katram novēlēt, saprast, ka dzīve nav tikai melna balta. Liena sapņo kādu dienu apsļaut arī Āziju un Āfriku. Tiesa, šiem sapņiem nāksies nedaudz pagaidīt, jo nākamais ceļojums viņu gaida jau šā gada otrajā pusē. Liena atgriezīsies Amerikā, lai turpinātu mācības. Vēlam veiksmi!